Mums citiem ir tiešām krievu valoda tikpat sveša kā ķīniešu valoda vai jebkura cita valoda. Tā saka Tīna Luīze Čupāne, kura pēc dažiem mēnešiem saņems ārsta diplomu. Viņa runā nevien savā, bet arī vairāku citu kolēģu topošo ārstu vārdā. Bērnu slimnīcā, kur viņa grasās turpināt rezidentūru, krievu valodu nepieprasa. Taču citās slimnīcās bijusi slikta pieredze. Tāpēc, bīstoties no nākamās darba vietas attieksmes, viņas studiju biedri baidās runāt publiski. Tā sajūta mums veidojas caur pieredzēm, ko mēs gūstam jau studiju laikā, un, protams, tā ir bijušas situācijas, jā, kad mums ir jāiet uz operācijām, un sarunu valoda operācijas laikā ir tikai krievu valodā, līdz ar ko students, kurš nemāk runāt krievu valodā, palaiž garām informāciju, par ko runā, kas arī, protams, neļauj mums līdz galam iemācīties svarīgas lietas. Bīstoties no sekām darba vietā, ārsts, kurš gatavs ar savu pieredzi dalīties tikai anonīmi, apstiprina. Krievu valoda dažu slimnīcu nodaļās mēdz būt ikdienas sarunu valoda pat apspriežot jautājumus par pacientiem. Taču viņš krieviski nesaprot ne vārda. Ir ļoti, ļoti grūti saprast ikdienas pārunātās lietas, ja tās tiek runātas krieviski. Īpaši tad, kad tiek veidoti pacientu ārstēšanas plāni kopā ar vadošo ārstu un dažiem rezidentiem, šī informācija arī tiek pārunāta krieviski. Un tad ir jāvēršas pie kolēģiem, lai tad iztulko un ļoti bieži var pazaudēt svarīgu informāciju gan par pacientu, gan par ārstēšanu. Ārsts arī uzsver, ka krīzes situācijās, kad pacienta dzīvības glābšanā no svara ir katra minūte, sarunvalodas izvēle var izrādīties izšķiroša. Nozerē ienāk arvien vairāk jaunu ārstu, kas dzimuši pēc neatkarības atjaunošanas, un krieviski nesaprot. Tas, ko mēs gaidam, ir tā sapratne no arī vecākiem kolēģiem par to, kad, un pieņemt to, ka šīs lietas mēs arī nevēlamies īsti mainīt. Mēs dzīvojam neatkarīgā valstī, mēs mācamies visu lielākoties angļu valodā un latviešu valodā, un arī ir varbūt tomēr jāmeklē slimnīcām risinājumi, kā mēs varam šo situāciju apiet. Jaunie ārsti apstiprina, valodas jautājums darbā daudziem var izrādīties izšķirošs, pat ja viņi paši vēlas strādāt Latvijā. Jā, protams, vai nu tas liks mainīt darba vidi, respektīvi mainīt slimnīcu, tās nav ļoti daudz Latvijā. Vai arī tas liks mainīt valsti, kurā strādāt. Par jauno ārstu tiesībām darbā runāt latviski iestājas arī veselības ministrs. Te fragments no Latvijas radio raidījuma Krustpunktā. Bet vai jūs arī saskatāt, ka mēs šādā veidā varam zaudēt tos jaunos ārstus? Protams, protams, es zinu, ka daudz ārsti jaunieši nerunā krieviski. Un tas ir fakti, tā arī būs nākotne. Tā ir privāta saruna, var runāt jebkura valoda, ko jūs gribat, bet ja tas ir saruna ir par pacientiem vai par nodeles darbiem, tad ir jānotikt tikai latviešu valodā. Ministrs sola par šo jautājumu runāt ar slimnīcu vadītājiem, aktualizēt valsts valodas likuma ievērošanu. Piebildīšu, ka panorāmā jau vēstījām, Stradiņa slimnīcā un bērnu slimnīcā, piemēram, pacientus pirms vizītes brīdina par ārsta saziņas valodu. Savukārt Austrumu slimnīcas komunikācijas daļā norādīja, ka slimnīcā valodas jautājums neesot problēma, bet individuālus gadījumus risinot. Zandozo valoda Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.